resursu centrs cilvēkiem ar garīgiem traucījumiem Zelda. Direktore Ieva Lēmana Veldmejere ir kopā ar mums, tikai pirms mēs viņu redzam ekrānā, es tā pavisam arī paskaidroju, biedrību ļoti aktīvi, tātad pie lielā šajā te projekta īstenošanā, kā tāds pakalpojums sniedzējs pilngadīgām personām ar garīgu raksturu traucējumiem, nu, tas tātad, lai būtu nodrošināts šis te atbalsta pakalpojums. Šī te atbalsta personas pakalpojuma ieviešana arī bija viena no tā projekta lielajām un tādām ilglaicīgajām aktivitātēm, palīdzot lūk šiem cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem attīstīt tādas pašnoteikšanās un lēmumu pieņemšanas spējas. Un tāpēc saku Ievai, prieks jūs redzēt mums šeit līdzās. Nu, līdzdaliet, izstāstiet par savu pieredzi, ko tad šie gadi jums ir rādījuši, kā tas ir gājis. Jā, paldies. Labdien, cienījamie konferences dalībnieki. Un, jā, es mēģināšu tajā sev atvēlētajā laikā dot tādu ieskatu, kā tad ir gājis. Es pieļauju, ka daudzi no jums arī ir piedalījušies dažādos citos pasākumos un arī jau dzirdējuši par atbalsta personas lēmumu pieņemšanā pakalpojumu, kas ir Latvijā. Es teiktu, diezgan jauns pakalpojums. Zelda vispār visu šo ideju šim te pakalpojumam sāk attīstīt 2014. Gadā. Un sākot veidot tādā pilota veidā pakalpojumu un sākot sniegt viņu 28 cilvēkiem. Un pēc tam jau no 2017. Līdz 2019. Gada beigām mums bija iespēja izveidot šo te pakalpojumu un arī notestēt viņu un sniegt 332 personām visā Latvijā. Atgādinot vienkārši par šo te pakalpojumu būtību, tātad atbalsta personas lēmumu pieņemšanā pakalpojums sniedz cilvēkam šo te iespēju paust savas vēlmes, savu gribu, savu izvēli un pieņemt pašam tādus atbalstītus lēmumus, kas ir būtiski viņa dzīvē, dažādās dzīves jomās. Tāpat šis te pakalpojums palīdz skaidrot šī te cilvēka veiktās izvēles dažādām trešajām pusēm. Un pats būtiskākais ir, ka vienmēr prioritāte tiek dota šī te paša cilvēka gribai un izvēlei. Nevis tam, ko kāds cits, piemēram, aizgādnis vai tuvinieks vai apkārtējie uzskata par cilvēka labākajām interesēm. Un pakalpojums tika veidots atbilstoši ANO konvencijas par personu ar invaliditāti prasībām un kā tieši kā alternatīva rīcībspējas un tiesībspējas ierobežošanai. Par šo te pašu izmēģinājumu projektu, tātad mēs bijām brīdī, kad bija beidzies lielais pakalpojumu izmēģinājumu projekts 2019. Gada novembra beigās, un tad, individuālā budžeta izmēģinājumu projektā iesaistītās pašvaldības bija gatavas un ieinteresētas individuālā budžeta novērtētajiem šiem te cilvēkiem, kas bija iesaistījušies pirkt šo pakalpojumu. Un rezultātā atbalsta personas lēmuma pieņemšanā pakalpojumu individuālā budžeta izmēģinājuma projekta ietvaros saņēma kopā 76 cilvēki. Tāda interesanta sakritība 50% bija 38 sievietes un 38 vīrieši. Parasti projektos tiek prasīti dzimumu līdztiesību, un mums nekad tas neizdodas, jo parasti vairāk ir pakalpojumu saņēmējas sievietes, bet šoreiz kaut kā tā ir veiksmīgi iznācis. Un šeit ir redzamas tātad visas šīs te pašvaldības, kurās pakalpojums tika nodrošināts, un tas skaits varēja. Daugavpils novadā tie bija 4 cilvēki, kas saņēma pakalpojumu. Bija arī Liepājā 6 cilvēki, bet citās pašvaldībās bija pa 7, 8, pa 10 un pat pa 11 cilvēkiem, un 11 tāpēc, ka vienā brīdī viens pakalpojums saņēmējs mainīja savu dzīvesvietu, pārbraucot uz Rīgu, kur mēs vairs nevarējām pakalpojumu nodrošināt, un tāpēc bija iespēja pakalpojumu saņemt jaunam dalībniekam.
Un šis te pakalpojums, pakalpojuma apjoms, kādu cilvēks var saņemt pēc šī te mūsu izstrādātā standarta un pēc novērtēšanas, ir tā kā trīs iespējamie šie te līmeņi. Līdz 7,5 stundām mēnesī pakalpojumu saņēma 19 cilvēki, līdz 20 stundām mēnesī 53 cilvēki, un četriem cilvēkiem bija vajadzīgs tāds ļoti intensīvs atbalsts līdz 37 stundām mēnesī. Dažādu iemeslu dēļ, tāpēc, ka gan šīs te vajadzības bija komplicētas, gan arī tāpēc, ka bija tādas diezgan sasāpējušas un izaicinošas dzīves situācijas, kurās cilvēki atradās un kur bija vajadzīgs šis te intensīvais atbalsts. Un arī reizi ceturksnī katrs cilvēks varēja izmantot līdz 10 papildu stundām, tad, ja radās kaut kāda krīzes situācija vai kaut kāds pārejas posms cilvēka dzīvē un par to es vēlāk arī pieminēšu, nu īstenībā tās krīzes situācijas radās gana bieži un tas bija saistīts ar to situāciju, kādā mēs vispār kā valsts atradāmies konkrēti ar šo te Covid pandēmiju. Un šeit arī ir redzama šīs te atbalsta jomas, kurās pakalpojums tiek nodrošināts tātad tiesību un interešu aizstāvības jomā 18 cilvēku saņēma atbalstu, finanšu jomā 17 cilvēku, tas ir saistīts ar dažādām gan budžeta plānošanām, gan palīdzību iepērkoties, gan arī ar dažādu kredītsaistību risināšanu. Lielai daļai vajadzēja atbalstu ikdienas dzīves jomā, un tie ir gan dažādi mazie ikdienas dzīves lēmumi, ko es šodien ēdīšu un ko es šodien vilkšu, gan arī lielie lēmumi, kas saistīti ar darba meklējumiem, ar izglītības ieguvi, ar dažādiem citiem jautājumiem, kas no kuram un kāds no kuram cilvēkam bija paša uzstādītais mērķis vai arī izteiktās vēlmes un sapņi. 26 cilvēkiem bija vajadzīgs atbalsts veselības aprūpes jomā, tieši šī ta komunikācija ar ārstiem un tieši pakalpojums bija ļoti svarīgs tieši Covid laikā, komunikācijā un arī palīdzībā cilvēkiem vispār piekļūt līdz ārstam. Piemēram, mums bija cilvēks, kuram sākās onkoloģijas problēmas, kur vispār bija jāpalīdz cilvēkam tikt pa šo te zaļo koridoru līdz speciālistiem. Tas nebūtu nebija vienkārši. 7 cilvēki saņēma atbalstu attiecībā uz sociālās aprūpes, sociālo pakalpojumu jautājumiem un arī ļoti liela vērība tika pievērsta atbalsta loka veidošanai, ko mūsu pakalpojums arī cenšas regulāri nodrošināt, veidot šo te dabisko atbalsta loku, paplašināt viņu, radīt iespējas cilvēkam iepazīt jaunus cilvēkus, veidot jaunas draudzības un pazīšanās, lai pēc tam, kad mūsu pakalpojums beidzās, cilvēkam būtu šis te dabiskais atbalsta loks, pie kura meklēt kaut kādos brīžos arī atbalstu. Un tajā ārējā zaļajā aplī jūs redzēt šo te atbalstītās lēmumu pieņemšanas procesu, kurš sākās parasti ar to, ka cilvēks izsaka savu vēlmi, atbalsta persona, tad palīdz cilvēkam ar vajadzīgās informācijas atrašanu, kopā izvērtē dažādus plusus un mīnusus, izvērtē, kādas ir iespējas šo te vēlmi realizēt. Tālāk jau ir šis te lēmumu pieņemšanas process, kur te cilvēks veic šo te savu izvēli. Un īstenošanas process, kur lēmums jau tiek īstenots un novērtējums ir, ka cilvēks kopā ar atbalsta personu var tad pārunāt un novērtēt, kā tad ir veicies, cik viņš ir apmierinās ar šo te savu lēmumu un īstenošanu. Un atbalsta persona var darboties jebkurā no šiem posmiem. Reizēm ir situācija, kad jau lēmums ir pieņemts un vajadzīgs ir atbalsts īstenošanā un reizēm atkal ir jāaiziet viss šis te posms no sākuma. Par rezultātiem, jā, nu, gatavojoties šodienai es arī pārskatīju atbalsta personu visas saturiskās atskaites, vienkārši, lai atsvaidzinātu atmiņā arī dažas šīs te sasniegumus, un, protams, mēs nevaram šeit atainot visu par katru cilvēku, bet te ir tādas, nu, varbūt tipiskākās lietas, ko pakalpojums ir palīdzējis
sasniegt. Nu, daudz cilvēku ir saņēmuši atbalstu komunikācijā ar valsts un pašvaldību iestādēm. Bija diezgan intensīva komunikācija dažiem cilvēkiem ar tiesu, ar policiju, gan valsts, gan pašvaldības, tāpat ar bāriņtiesu, ar valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru. Bija cilvēks, kurš vēlējās pārdot savu īpašumu un pakalpojumu saņemšanas laikā tika uzsākts šis process. Jau pēc tam, kad beidzās individuālā budžeta projekts, mēs radām iespēju arī turpināt šim cilvēkam pakalpojumu un jā, šis īpašums arī ir pārdots. Bija cilvēki, kuri saņēmuši atbalstu dažādu dokumentu iesniegumu gatavošanā, tāpat 18 cilvēki saņēma atbalstu budžeta plānošanā un iepērkoties. Par ko ir gandarījums, ka ir uzsākts risināt un ir vairāk cilvēku, kur ir pilnībā nokārtojuši savas parādsaistības. 10 cilvēki izmēģinājuma projekta laikā atrada darbu algotu. Bija arī tādi, kuri bija īsie īstermiņa darbi, piemēram, uz 3 mēnešiem, bet vienalga šiem cilvēkiem bija cilvēki, kuriem vispār tā bija pirmā pieredze viņa mūžā atrast un strādāt šo algoto darbu. Tāpat mums bija vecāki, kuriem ir garīga rakstura traucējumi, kuriem ir bērni, kur izdevās uzlabot šīs te gan vecāku prasmes, gan arī attiecības ar bērniem. Bija cilvēki, kas vēlējās uzsākt pastāvīgu dzīvi un ar pakalpojumu palīdzību tas arī izdevās. Un arī, nu, es jau pieminēju šo te atbalstu komunikāciju ar ārstiem. Atbalsta arī uzlabota tika arī šī te komunikācija ar apkārtējiem. Risināt arī dažādas konflikta situācijas gan ar tuviniekiem, gan ar darbiniekiem pakalpojumos. Un bija mums daži cilvēki grupu dzīvokļos, kur bija ļoti svarīgs šis te atbalsta personas emocionālais atbalsts ilgstošas karantīnas laikā. Bija tādas nepatīkamās lietas, kuras mēs atklājām, ka pēc tam, kad ārkārtas situācija jau bija beigusies, bija atsevišķi grupu dzīvokļi, kur šī te karantīna tika turpināta un cilvēkiem netika skaidrots, ka viņi var brīvi iet ārā un bija cilvēki, kas bija spiesti dzīvot aiz slēgtām durvīm un tad šajās situācijās arī atbalsta personai nākās iesaistīties kā tādam, nu, tiesību aizstāvim un arī tā kā iestāties par šo cilvēku. Jā, un par tiem izaicinājumiem un grūtībām. Viens, ko mēs tā kā pieredzējām, ka kļuva skaidrāk, ka tieši arī cilvēku garīgi rakstura traucējumiem nevienlīdzība attiecībā uz viņiem pieejamiem resursiem un sociālajiem pakalpojumiem, jo mēs redzējām, ka pašvaldības var piedāvāt ļoti atšķirīgas iespējas par vienu un to pašu budžetu, un tas ir saistīts gan ar speciālistu trūkumu, gan ar pakalpojumu trūkumu. Un tas lielais izaicinājums, un es domāju, arī tie rezultāti ļoti iespējams būtu citādi, ja šis te izmēģinājuma projekts notiktu citā laikā, bet, nu, protams, ka lielais izaicinājums un pārbaudījums mums visiem bija šie te neskaidrie un mainīgie nosacījumi pakalpojumu sniedzējiem pandēmijas laikā, īpaši ārkārtas situācijas laikā, kas tika izsludināta vairākas reizes. Par šo te mūsu pieredzi ir arī mūsu mājaslapā lasāms tieši raksts, tieši arī šī te pakalpojuma loma, tieši veselības aprūpes pakalpojuma saņemšanā. Es esmu arī ielikusi saiti prezentācijā, ja kādam ir interese, tad to var vairāk apskatīt. Kāpēc bija šie te nosacījumi, kāpēc tas ir izaicinājums? Tāpēc, ka piemēram, nu, bija, es atceros, 20. gada 9. novembris, kurā mēs no rīta uzzinām, atveram, izlasam, ka ir mainījušies MK noteikumi, ir jauni nosacījumi, ko drīkst un nedrīkst pakalpojums sniedzējs. Un tur ir diezgan skaidri pateikts, ka mēs nevaram sniegt šo te klātienes pakalpojumu. Jāsaka, ka mūsu atbalsta personas pakalpojums bija brīdis, kad mēs faktiski bijām palikuši kā vienīgais pakalpojums sniedzējs, jo tad, kad izsludinājām pirmo ārkārtas situāciju, tad nu, tā pirmā reakcija visi bija nobijušies. Arī mēs, protams, jebkurš cilvēks, un pirmā reakcija bija, ka daudz vienkārši aizslēdz savus iestāžu un pakalpojumu durvis, un atbalsta persona turpināja doties pie cilvēkiem uz mājām, turpināja tikties arī, ja cilvēks gribēja tikties parkā vai kādā publiskā vietā, bet šis pakalpojums visu laiku tika turpināts, un man tiešām jāizmanto iespēju, jāpasaka arī paldies saviem bijušajiem un arī esošajiem darbiniekiem, kas vēl strādā par šo te pašaizliedzību
Un to, ka neskatoties arī uz pašiekšējām bažām, nu, šis te darbs turpinājās. Un, jā, es pieminēju 9. novembri, kur no rīta mēs atveram un uzzinām, ka mēs faktiski nevaram tikties ar cilvēku, ja vien viņš pirms tam nav veicis šo te COVID testu. Un, protams, tā pirmā reakcija ir, ka tas nav īpaši samērīgi prasīt no cilvēku, kurš dzīvo laukos vai piemēram, meža vidū arī tāda cilvēka mums bija. Viņam, tagad, lai mēs pie viņa varētu aizbraukt, ka viņam būtu, mums viņš būtu jāstiep uz kaut kurieni veikt testu. Un arī nebija šī te skaidrojuma, jo es atceros, ka es rakstīju ministrijai lūdzot uzreiz skaidrojumu, ko mums darīt, jo mums bija tajā rītā, piemēram, viens cilvēks, viņš bija mēnešiem gaidījis uz pierakstu pie acuārsta, viņam tas acuārsts bija ļoti svarīgs, un tad bija, nebija skaidrs, kas mums tagad ir jādara, vai mēs tad drīkstam viņu vest vai nedrīkstam. Un šo te skaidrojumu mēs saņēmām, protams, paldies Dūdiņu kungam, kurš man epistā uzrakstīja, ka, protams, mēs drīkstam viņu vest pie ārsta un nekāda naudas soda mums nebūs, bet īstenībā šo te skaidrojumu mēs dabūjām tikai pēc pāris nedēļām ap 23. novembri, jo es arī zinu, ka ministrijai šis te viss bija jāskaidro tālāk ar SPKC un, nu, kāpēc es tik daudz laika veltu šo te pastāstīt, jo tas ļoti ietekmēja šo te ikdienas darbu. Un arī tas, kad citi šie te pakalpojumi nebija pieejami ārkārtas situācijas laikā, tā pati veselības aprūpe, vismaz pirmās ārkārtas situācijas laikā arī, kad tika ierobežot šī te ambulatorā palīdzība, un bija šīs te situācijas, kas bija jārisina tūlīt un tagad. Un, nu jā, tāpēc es saku, ka ļoti iespējams, ja izmēģinājuma projekts notiktu citā laikā, tie rezultāti būtu krietni savādāki. Ko mēs ieguvām un ko ieguva pakalpojumu saņēmējs? Es teikšu, ka kopumā pakalpojumu saņēmēji ieguva lielāku kontroli par tiem pakalpojumiem, kurus viņš pats varēja izvēlēties. Viņiem bija iespējams saņemt šo te kompleksu atbalstu un risinājumu savām vajadzībām. Mēs arī vērojam, ka ir ļoti attīstījusies cilvēkiem pašnoteikšanās, un ir atsevišķas vietas, man gribas uzsvērt, piemēram, un paslavēt Jelgavas pilsētu, kur ir, nu var tagad teikt, ka ir izveidojusies persona ar garīgi rakstura traucējumiem kopiena, kur ir ļoti gatava sadarbībai ar sociālo dienestu, kuri ļoti labprāt sadarbojas ar dienestu, un arī viņi paši spēja savstarpēji viens otru atbalstīt. Mums to arī bija iespēja par to pārliecināties, jo, piemēram, pagājušajā gadā mēs attīstījām ar daļu no šiem te cilvēkiem, kas ir saņēmuši individuālā budžeta pakalpojumu, jaunu tādu atbalsta grupas modeli, kur šo te atbalsta grupu vada gan speciālists, gan pats cilvēks ar garīgu raksturu traucējumiem. Ko mēs kā pakalpojumu sniedzējs guvām, mums bija iespēja pirmkārt pārbaudīt, kā darbojas mūsu pakalpojums esošās pakalpojumu sistēmas ietvaros, izmantojot citu finansēšanas modeli. Mums bija iespēja uzsākt un arī paplašināt sadarbību ar konkrētām pašvaldībām, un jāsaka, ar vairākām no pašvaldībām sadarbība vēl ar vienu turpinās. Gribu uzteikt Talsu novadu, Tukuma novadu un Gulbenes novadu, ar kuriem mēs visus šos gadus esam turpinājuši sadarbību un kuras arī pērk šo te pakalpojumu pašlaik. Ir vēl arī citas, ir Jūrmala un Ķekava, bet šīs te pašvaldības nebija iesaistītas izmēģinājuma projektā. Un mums arī bija iespēja pieredzēt, kā šis te pakalpojums var darboties dažādos vienai personai sniegto pakalpojumu komplektos, un arī kā veidojās šī te sadarbība starp dažādiem pakalpojumu sniedzējiem, lai tā kā atbalstītu vienu konkrētu cilvēku, kas ir ļoti svarīgi, nu, jo reizēm arī starp pakalpojumu sniedzējiem rodās nu, dažādas attiecības un arī dažādi pārpratumi atbalstot vienu un to pašu cilvēku. Un pēc šīta izmēģinājuma projekta mēs saskatījām nepieciešamību, jo turpinājās visa pandēmija, mēs saskatījām nepieciešamību sniegt atbalstu šiem te cilvēkiem, kuriem pakalpojums bija, un meklējām dažādas iespējas un rakstījām projekts un izdevās projektu konkursā sabiedrības integrācijas fondā rašote
finansējumu, lai turpinātu pakalpojumu 41 personai vēl 6 mēnešus. Tā kā bija tāds pārāvums, ja beidzās individuālā budžeta projekts 31. janvārī, tad bija mēnesis pārāvums, bet no 1. marta mēs jau spējām turpināt līdz pat 31. augustam 2021. gadā. Talsu novada pašvaldība, kur jau pieminēja, ir uzsāka sadarbība ar Zeldu, pērkot pakalpojumu visiem tiem cilvēkiem, kas to saņēma individuālā budžeta ietvaros, un jāsaka, pašlaik šī sadarbība arī turpinās, un ik gadu Talsu novads no mums pērk pakalpojumu vidēji 15 cilvēkiem. Tie gan vairs nav visi individuālā budžeta cilvēki, tur ir dažādi, jo ir mainījušās arī situācijas, bet konstanti, nu, šis te 15, ir pat pagājuši gadu, man liekas, 17 cilvēkiem mēs sniedzām pakalpojumu, tā kā, nu, katru gadu kaut nelielai daļai no Talsu novada pakalpojumu ir iespēja saņemt. Un kopš pagājušā gada 1. novembra mēs atkal meklējām, turpinājām meklēt iespējas un rakstījām projektus un esam saņēmuši finansējumu no Centrālās finanšu līguma aģentūras. Un raduši iespēju uz vienu gadu atkal nodrošināt pakalpojumu 42 līdzinējiem pakalpojumu saņēmējiem, un tai skaitā tie ir 21 cilvēks, kas sākotnēji saņēma šo atbalstu individuālā budžeta ietvaros. Un kopumā pašlaik var teikt, ka gada sākumā mēs nodrošinām pakalpojumu 11 pašvaldībās vairāk 80 cilvēkiem. Tad gatavojoties šodienai, man arī projekta ministrijas cilvēki lūdza padomāt, kas varēja būt savādāk. Nu, ir vienmēr grūti pateikt, kā būtu, ja būtu, bet nu, tāda organizatoriskā lieta, ieteikums no citu valstu arī pieredzes ir, ka noteikti iesaistītās puses gan cilvēka garīgi rakstura traucējumiem, gan pakalpojumu sniedzēju un arī tā saucamiem brokeri. Nu, es viņus saucu par brokeriem, bet tie ir šie te individuālā budžeta modeļa darbinieki pašvaldībās. Viņi būtu vairāk ieguvuši, ja netiktu jaukta šīs te sociālā darbinieka un brokera lomas. Un citu valstu pētnieki iesaka šim te brokerim būt neatkarīgam no vietējā sociālā dienesta, lai neveidotos interešu konflikti un lai visi procesā iesaistītie neuztvertu brokeri kā gadījumu vadītāji, jo šādas situācijas mums arī radās ik pa laikam. Un noslēdzot arī uz tādas pozitīvās notas, kas mums šajā te visā projektā patika. Pirmkārt jau tas, ka mums bija iespēja un paldies par to piedalīties inovatīvas pieejas izmēģināšanā. Noteikti arī šis te sadarbības gars, ko mēs jutām. Paldies arī katras šīs te pašvaldības darbiniekam, kas nu, arī bija šī te vienmēr kaut kāda atsaucība un atgriezeniskā saite, tad, kad tiešām radās kaut kādas problēmas situācijas. Tas, ka šeit bija reāli iespēja pieredzēt, kā tas ir praksē, kad cilvēks garīgi rakstura traucējumiem ir centrā. Un tas, ka šiem te individuālā budžeta modeļa darbiniekiem šī te klientu slodze nebija liela, līdz ar to viņi varēja pielietot apgūtās uz personāla vērstās domāšanas un plānošanas metodas, un arī varēja būt radoši meklējot risinājumus. Un to mēs arī izjutām kā pakalpojumu sniedzējs, jo, piemēram, bija kaut kādas problēmas, kas bija radušās, un viņas varēja atrisināt daudz ātrāk un raitāk nekā parasti. Tā kā, paldies!